45 gadus Latvijas sportisti bija spiesti startēt zem svešas padomju valsts karoga. Valsts, kuras ekonomika un sadzīve bija atpalikusi, bet armija un sports bija tie, ar ko pasaulē apliecināt savu varenību. Labākie padomju Latvijas sportisti, saņemot medaļas, klausījās padomju savienības himnu. Sajos ņērušīvi respublik sobotnik, Rotīlā nāvēki vienīgāja rūs, tās drosmojas ostāņi vārēj narodot, jedīni mogūči sovietski sojūt. Toreiz varējām tikai sapļot un iedomāties, kā būtu, ja Latvijai būtu sava izlase, sava komanda, savs karoks un sava valsts. Atmoda deva tādu iespēju. Olimpieši bija kopā ar tautu Meža parka manifestācijā. Nu pat mēs televīzijā skatījāmies, ka kādreizējā Kurzemes kolonija Gambija lepni nes savas mazās, bet brīvās zemes vārdu lielākajā tautu parādē olimpiskajās spēlēs. Arī barikāžu laikā sportisti nostājās tautas pusē. Vienāk brīdis, ka viens tev uzdod cilvēks vienkārši tāds, nu, no malas pēkšņi, tu taču nespēlēsi, un tā ir tas lēmums jāpieņem. Grūti 22 gadu vecumā, 23. Nu, ilgi nebija jādomā tādu mazu pauzītu, saka, nu viss, un kad tu esi pateicis, nu tad virs un vārds. Pirms Latvijas notikumiem bija notikumi Lietuvā, kur tika nošauti miermīlīgi iedzīvotāji, kur ar tankiem brauc pa Lietuvas ielām, un mēs uzreiz pieņēmām lēmumu. Mēs nevaram pārstāvēt tādu valsti, kura lēj uz savu pilsoņu asins. 92. Gada sākums ir Rīgas lidosta. Tiek pavadīta pirmā Latvijas atjaunotās valsts komanda uz Ziemas olimpiskajām spēlēm, šoreiz Albertvillā. Pēc pusgadsimta pārtraukuma atkal startē Latvijas izlase. 23 sportisti. Karogu atklāšanas ceremonijā nes tieši bobslejists Ķipurs. Tomēr ne visi tobrīd izdarīja it kā pašsaprotamo izvēli par labu Latvijai. Divi labākie tā brīža volejbolisti Konstantīns Ušakovs un Ruslans Olihvers izvēle startēt apvienotajā izlasē, kuras kodolu veidoja Krievija. Vēl skandalozāks bija divi labāko basketbolisti Gundar Vētras un Igor Miglinieku lēmums braukt uz olimpiādi ne ar Latvijas, bet NVS izlasi. Kas ir padomju sportis? Ja? Tas ir no sava veida rock mūziķis, ja, uz skatuves, kurš ir rampu gaismā, kam pietiek gan naudas, kam pietiek ārzem ceļojuma, kas ir liekts lielākajai daļai sabiedrības. Un tad ir mirklis, kurā tas viss tiek nogriezts. Latvijas basketbola izlases pirmais treniņš, uz kuru atnāk visi labākie. Katrs ar savu treniņu, tā ir pa savām kurpītēm, un tajā treniņā tur viņi saprot, nu, ka laikam pastāls ir ne tikai folklore. Kvalifikācijas turnīrās Eiropas čempionātā mēs spēlējam treniņu formās, reversēls formās, kas tika aizliegts. Ja. Eiropas čempionātā mēs spēlējam ar Vācijas izlases vecajām formām, ja, kur šortiņi bija joprojām tādi īsiņi, ja, kuras tika aizlienēts. Es pats 5 gadu nebiju spēlējis izlasē, vispār nebiju. Nu, es spēlēju kaut kādu uz Republikas kaut kādu maču spēlēju, bet nu, tā, es trenēju un visu, nu, es biju kaut samatīrs. Krauliņš piezvēja, klausies, nu, nav vispār. Miglinieks viens nav, otrs nav, vētra nav. Jānāk spēlēt, lai neizgāstos. Savspēles vadītāji Postenī nebija vispār alternatīvas vairākas. Ja viņa būtu kopā ar Latvijas izlasi tajā brīdī, kurā nākas vecajam Valteram tobrīd lāpīt olimpisko kvalifikācijas turnīri, ja, nu, es domāju, ka Latvijai bija garantēta vieta ar spēli olimpiskās kvalifikācijas, nu, nevis kvalifikācijas, bet pašā olimpiskajā turnīrā. Un tas ir tā, ka katrs latvietis, kas seko līdz basketbolam, ļoti precīzi atceras, kur viņš bija tajā brīdī 92. Gada vasarā, kad leiši ciņā par medaļām vinnēja NVS, kurā spēlēja divi latvieši. Ja? Vēlāk Gundars Vētra teica,
Tā bija man pēdējā iespēja spēlēt olimpiādē, tāpēc nevēlējos liek riskēt, nekad savu rīcību neesmu nožēlojis. Vētra kļuva arī par pirmo latvieti, kas vairākas spēles nospēlēja NBA. Tikmēr Latvijas basketbola izlase 90. Bez īpašiem panākumiem. Pirmajā Eiropas čempionātā 1993. Gadā Vācijā Latvija nospēlē godam, uzvar pat Itāliju un beigās paliek 9. Lai Bagijs man atvaino, bet ļoti spilgts gadījums, ja Bagijs bija pirmajā dienā jau ieraudzījis vienu mašīnu. Ja. Un, protams, ka puse no komandas dzīvoja ar šo stāstu kopā, jau Bagijs zināja, ka tā mašīna ir jānopērk. Un treneris Krauliņš vienā brīdī saka, klausies, Bagī, nu varbūt nopērc to mašīnu un liec mierā pārējos, jo tagad pa pāriem brauc apskatīties, rūsa, ne rūsa, laba vai ne laba. Mašīnu nopirku, noskatīju ne tikai es, noskatīju vēl trīs. Tās komandas dalībnieki, bet, protams, man bija viss tāda viskrāšņākā mašīna, Opels Manta, ja, ar lielu gadu skaitu, mazu nobraukumu, bet man joprojām nav kauns par to, tas tika darīts, noskatīju viņu pēc turnīru un braucu ar viņu mājās. Ar iesauku uz zelta roka 90. Latvijā nebija labāka trīnieku metēja par Bagi. Ainārs atceras vienu no emocionālākajiem spēlēm vecajā sporta pilī – uzvara pret Vāciju. Kas tu pat bija kļūst par Eiropas čempioniem. Pirmo spēli, pirmā aplī vāciešiem zaudējumu izbraukumā, nezinu, cik tur punktiem, 15 laikam vai cik tur bija. Un otra atbildes spēle bija Rīgā sporta pilī tieši 18. Novembrī, ja, un mēs viņus izvarējām ar 18 punktiem. Ja, un tur tāda bija emocijas, ja, pārpildīt zāli. Tā arī varbūt tāda uzvara. Lielu ieguldījumu Latvijas basketbola līgas tapšanā tolaik deva FIBS Lavas zālē nupat uzņemtais 80. Gadu latviešu snaipers Valdis Valters. Padomu laikā visa piramīda tika būvēta ap vienu superkomandu VEF un tikai ap galvaspilsētā spēlējošajiem basketbolistiem. Un pārējās komandas, kas saka, nu, tur pa laukiem spēlē, viņi pat nebrauc spēlēt, viņi protokols sūtīja viens pie otru. Tad uzrakstīja protokolu, tiesnesis parakstīja un sūtīja uz Rīgu protokolu, ka viņi nospēlētu. Uz to brīdi, 90. Gados, tāds bija līmenis. Viens no Valtera lolojumiem – jaunatnes basketbola līga. Iespējams arī tāpēc pašreizējā Latvijas izlasē redzam spēlētājs no daudzām Latvijas pilsētām. Rūjienā uzauga brāļa Bertāna. Sieva sāka strādāt jau, ja man nemaldos, Dēni bija 4 mēneši, kā mēs ņēmām ratos līdz uz skolu, un tā viņš tur pie tām bumbām ir uzaudzis. Pārsvarā bija gumijas bumbas. Kāds nu bija, viņš nebija apaļs. Jāsaka, tā varbūt tās, ka daudz ir labi iemācījās driblēt, jo viņš jau bija dažādu formu. Jā, tur galvenais, lai bija, lai tikai atlec no grīdas. Dairis trenējās pie cita trenera. Daudz bija konkrēti man. Nu, ir bijuši pāris reizes, ka bija jāmet no treniņa ārā. Nu, viņš tas kā tāds direktors. Jā, viņš mēģina visu laiku kaut ko komentēt, nekomentēt, kaut ko tu teikt priekšā. Jāsaka, ej. Kāpēc Latvijas basketbola izlasē negāja labi 90. Viens no iemesliem jauno Latvijas klubu un to īpašnieku interesi tika stādīts augstā. Viens no 90. Gadu superklubiem bija Brocēni, kas kļuva par 8-kārtējiem Latvijas čempioniem. Dabiski grūti, viss tas sākums, viss tie cilvēki prāti jāmaina, un tad visi, ar katru treneri jārunā, ar katru tur darboni jārunā, katru tur dzeršanas bija, nu, tūkstoši. Mums bija sponsors Belats, un tur bija kaut kāds tas, un tad viņi katru maču ved mums kastu, un tad tur bija viss kopā salasās, paņem iedzer un te izrunā, un kā, nu, tad, ja tur kāds problēmas, zin kā, iedzer parunājas, viss normāli, nu, cilvēks. Un tad tur, kas saka, visi tie konflikti vai visi tās domstarpības tiek atrisināts, un tādas lietas aizgāja. Nu, kaut kā tāds vienots kolektīvs mums bija. 90. Beigās tieši Valtērs trenēja Brocēnus, tajā laikā dzima jauns superklubs Ventspils. Divas savstarpējas finālas vinnēja Broči, bet 2000. Gadā pirmo reizi par čempioniem kronē Ventspilniekus. Asa cīņa šajā laikā notiek gan laukumā, gan arī kuluāros. Sākās arī politiskais kaut kāds, tad Lembergs katrā preses konferencē pārmet man, kad es visu laiku tiesnešu spēku. Nu kā, nu man bija ietekam uz tiesnešiem, tāpēc, ka visi viņi bija manā paspārnē izauguši un visi, nu, bet es kādam tur maksāt vai ko, un pilnīgi smuļķības, jā. Lembergs katrā preses, nekā viņš tagad saka, Valtērs pērk tiesnešu, un vispār viņš tur ir pēdējais negods, un viņš ir tāds, viņš ir šitāds, jā. Valds izdarīja ļoti labu lietu, viņš sajuta, viņš noticēja mums, viņš iedeva mums iespēju. Tas, kāds attīstījās pēc tam, jā. Tā ir cita lieta. Jā. Tas, ka Valdim nav pacietības, visu to zinu, un es jau sen dzīvoju bez vērtējuma labi vai slikti.
90. Aiziet pieckārtējo pasaules čempionu Kristera Sergi un Arta Rasmeļa zīmē. Redz, re, kur ir vecēja sponsori vēl saglabājušies. Nels, jā. Nu, tā ir tā priekš, ko mēs... Šis motis konkrēti no tā 2000. Gada, ka mēs uzvarējām Cēsīju. Padomu laikā motokrosā bija abi puiši tēvi. Jānis Sērgis kļuva par divkārtēju PSRS čempionu, taču ārpus savienības izmēģināt spēkus ar pasaules labākajiem nekad nesanāk, jo toreiz Maskava priekšroku dod savējiem, krievu sportistiem. Doties uzkrāto pieredzi, Jānis nodeva dēlam, Kristaram. 50 gados es vēl nosolījos, ka es gribu būt pasaules čempions. Tad, kad es vēl nebiju uz moču uzkāpis, es teicu, ka es tā, kas braukšu, es gribu būt labākais. Šajos 91. Gadā filmētajos kadros zelta zirga trasē abi jaunieši izcīna otro vietu. Pirmo sacīkšu motociklu abi puiši salika kopā paši garažā, ņemdamies līdz vēlai tumsē. Mums bija viens magnetofons un viena kasete. Un visu laiku viņi gāja, visu laiku. Un zeltenās kurpes bija top gabals. Ja tu apmēram 7-8 stundas dienā pavadi garažā un tev vietu. Un viena kasete visu laiku tik maina un tikai drillēja. Sērģis Rasmani ātri kļuva par labākajiem braucējiem Latvijā. Pirmie starta ārzemēs abiem bija kā augsta duša. Tajā sacensībās, kā šodien atceros, piedalījās brāļi Veimaņi un viņi mums aizbrauc garām tā, ka mums šitā motosinki apgriezās. Nu, ātros bija liela starpības starp mums un tiem labākiem Eiropas braucējiem. Viņš, ka brauc pa garām papli, tik ātri pabrauc, kad faktiski kaut kāds pāris līkums. Mēs viņu manījām un viņš atkal aizbrauc projām. Daudu, lai aizbraukt uz sacensībām, sportisti vāc kopā kā mācēja. Polijas tirgus, iebraucam par ceļam, Polijas tirgu iztirgojam, tur nezinu, elektro preces. Un visu, ko varētu pārdot. Visu, ko varētu pārdot, no tā mēs iegūstam kaut ko naudu, mēs pārvietojamies tālu. Kā tiks mājās, nu jātiek ir iekšā finālā, tad būs kaut kāda nauda, tad atbrauks mājās. Pliki aizbrauc, pliki atbrauc. Tā šķendējās tuvinieki, kā lai uztur ģimenes. Duets uz laiku pajū. Un tad jaunu uzrāvienu dod kompānijas Nels īpašnieks, kas kļūs par stabilu motokrosistu sponsoru. Mēs aizgājām pie tā šefa, izstāstījām tos plānus. Viņš saka, labi, nu, iedošu naudu, nopērkat moci. Tajā laikā motociklis, nu, es atceros, šodien viņš ienāca džins, biksēs uz galdu uzlikt $5000, te nopērts motociklu. Tāda nauda, zin kā, nu, tik filmā redzēja. Sapnis piepildās 97. Gadā. Sērģis un Rasmanis kļūs par pasaules čempioniem. Pacietīgais darbs un neatlaidība vēlākos gados duetu padara par gandrīz neuzvaramiem. Man ir jānoķerā kaut tas moments, ka barjera krīt, es daru savu, Artis daru savu, un tas mehānisms, kas ir salgājis tik kopā, ka viņš dod rezultātu. Mēs esam pirmie, pirmajā līkumā, un ja tas pirmais, es īstenē saku, pusi no uzvaras ir starts. Kāds pirmās 10-12 minūtes no braucienu vienkārši braucam ar maksimālu ātrumu. Tajā brīdī mēs vienkārši attālinamies no konkurentiem, faktiski kā kurā reizē, tur nu, 15, citreiz pat varbūt 20 sekundēm projām. Nu, mēs jau, protams, tur starp palīkumiem jau redz, teiksim, nu, Vilamsons galvenais konkurents ir jau otrais, nu, bet viņš ir tā nocīnījies, lai tiktu līdz tai otrai vietai, ka viņš vairs viņam nav spēku, lai mūs noķertu, nu. Un pēdējās, faktiski, tur kaut kāds 7, 5, 7-10 minūtes brauc, nu, ripina līdz galam. Nu. Ja pirmajās ziemas olimpiskajās spēlēs Latvija paliek bez medaļām, tad vasaras spēlēs Barcelonā, kas pēdējo reizi notiek vienā gadā ar ziemas spēlēm, cerības ir lielas. Tenisisti Larisa Nēla un Savčenko, airētāji brāļi Klemenčevi, Afanāsijas Kuzmins un svarcelšanā pašreizējais aizsardzības ministrs Raimonds Bergmans. Tobrīd pat nenojaut, ka Raimondam Barcelonā būs jānes Latvijas valsts karoks. Mūsu sportisti neliek vilties. Divi sudrami, Afanāsijam Kuzminam šaušanā un Ivanam Klemenčevam kanoja airēšanā. Un punktu pieliek riteņbraucējs Dainis Ozols. Viņš izcīna bronzu. Šis ir tas pats ritens, ar kur Latvijai tika izcīnīta pirmā bronzas medaļa. 90. Latviešiem ir spēcīga riteņbraucēja paudze. Dainis Ozols, Arvis Piziks un Kaspars Ozers. 90. Sākumā mūsu riteņbraucēja pārvācas uz Beļģiju, lai varētu braukt Eiropas mačos. Obligāti ir jābūt, teiksim, pirmajā
nu, pirmās trīs vietas esi labi, bet nu, katrās jābūt desmitniekā, jo principā katreiz, kad izbrauc ārā uz sacensībām, tev jāņem kaut kāda nauda, lai tu spētu uzturēt sevi un to māju un to un degvielu un visu pārējo. Pats Ozers pēc Barcelonas spēlēm, uz kurām netika lausta atslēgas kaula dēļ, gadu vēlāk kļuva par pasaules vicečempionu. Tāpat noslēdz līgumu ar komandu, kurā brauc bēdīgs slavenais Lens Armstrongs. Latvieši visas 90-tos viens otru atbalstīja. Nu, es domāju, ka arī tas, ka mēs bijām tāda laba komanda, kad Dainis, Arvis, kad bijām tagad trīs musketieri, teiksim, tā, vismaz tā mazliet jutāmies. Tagad arī pastāvēs tiem laikiem tādi trīs musketieri, tur kaut ko cīnījām. Nu, un Igola, kā Dartaljans. Trīs musketieriem 90. Gadu beigās piebiedrojās supermens Romāns Vainšteins. Viņš gadsimt izskaņā 2000. Gadā uzvar pasaules čempionātā. Arī nākamajās ziemas olimpiskajās spēlēs 90. Latvieši paliek bez medaļām. Lai arī turpat pie piedestāla vien esam, gan biatlonā, kur izveidojusies spēcīga sportistu paudze, gan arī bobslejā. Lai arī kā mēs priecājāmies par mūsu sportistu, trīs izcīnītajām piektajām vietām un trīs sestajām vietām, Baltiņkungs no savām ūsām nešķīrās. Var jau domāt, ka sapni par olimpiskajām medaļām mūsu sportistiem vēl nav paspēkami īstenot. Un lai arī Jēkabs nākums pēc izcīnītās piektās vietas 10 km sprintā, jautāts par medaļu tūmu atbildēja ar frāzi gribējās cūkām banānus, mēs visi redzējām, cik tūmu medaļu spīdums bija arī vairākiem Latvijas sportistiem. Toties labi iesākto Barcelonā, turpina Latvijas sportisti vasaras olimpiskajās spēlēs. Atlantā vēl viens sudrabs Klementjevam, bet Sidnejā 2000. Gadā pilns medaļu komplekts. Un arī pilna emocija gamma. Sevlots Ziļonijs burtiski izrauj olimpisko bronzu. Nebija sasniegums arī soļošanā. Sudrabs. Arī šeit neviltots prieks un asars. Drausmīgi grūti jūs paši redzējāt. Tās ir olimpiskās spēles, tas nav. Mums savs čempionāts vai Eiropas čempionāts, bet drausmīgi grūti. Es ticēju tam, ka man klāt visu laiku savu ģimeni. Tas bija viss. Es visu laiku to domāju. Vienkārši es visu laiku ar tādu motivāciju gāju, kad man tas ir jāizdara. Vai nu tagad, varbūt, vai nu nekad, varbūt nekad. Jāņem ir tagad. Un Latvija var uzgavilēt. Pēc 10 neatkarības gadiem pirmais olimpiskais zelts Igoram Vihravam vingrošanā. Pēc vingrama viena minūte kaut ko tiesnesi vēl domāju, ko darīt. A mums tā viena desmit daļa, tas ir jebkura kļūda varbūt. A viena desmit daļa tā bija pirma līdz septītajai vietai. Un tā es atceros to momentu, kā es gaidīju. Tāpēc, ka nu, tu nezināms to. Es gaidīju, nu labi, tur ir favorīts, varbūt nu, no Krievijas tur būs pirmais, nu varbūt es būšu otrais, trešais. Nu, bet kaut kāda tur pauzite. Kas tur notiek? Varbūt kaut kā nesaskaitīja, varbūt kaut ko nu, nezinu. Un tāda gaidīšana bija nu, tāda nav patikama vispār. Un tad pēc tam bija apbalvošana. Bļāvins, es stāvēt atvainot. Es stāvēt nevarēju. Man nu, tukšs bija. Tukšs vispār. Man nu, gribēja aiziet gulēt. Es nevarēju parasti. Man nebija spēka nekāda. Tā emocionāla. Es tā atbraucu to ciematā. Domāju, man īstībā tur maiņā aizgāja dvuru atvetu visu. Futbolā 90. Vairāk zaudējumu nekā uzvaras vai neizšķirt. Pašmāju čempionātā 10 gadus dominē futbola klubs Skonto. 1996. Gada 16. Augusts – spēle, kur līdzjutēji ilgi nevarēja aizmirst. Toreiz savās mājās tika uzvarēta stiprā Austrija. Rezultāts bija 2-2, kad pašā spēles izskaņā tiek gūti trešie vārti. Zeiberliņš soda laukumā. Kolosāli vārti!
Fantastiski vārti! 90. izveidojas futbolistu paudze, kas vēlāk 2004. Gadā iekļūs Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Nedrīkst! Verpakovskis iet sādu laukumā! 2-2 neizšķirs! Māris Verpakovskis izlīdzina rezultātu! Mazu brīnumu 90. Sākumā parāda Latvijas izlase regbijā 7. Viņi kļūst par pirmo Latvijas komandu, kas nokļūst pasaules čempionātā. Uz Edinburgu bija jābrauc PSRS izlasē, kuru aizstāt gatavojās Krievija. Arī Gruzīna, tāpat kā Krievi, skaitījās ievērojami stiprāk par Latvijas izlasi un gribēja braukt uz pasaules čempionātu. Starptautiskā regbija federācija nolēma organizēt atlases mačus starp Krieviju un Gruziju. Pieklājības pēc pieeicina arī Latviju. Pirms turnīra Krievi jau bija pasūtījuši banketu par godu uzvarai, taču ten tev bija. Tas bankets pārvērtās par bērēm, tā nosauksim jau. Ja? Nu, viņi tur, es neteikšu tagad, ja? Teiksim, tādiem vārdiem, nu, zin, kā Krieviem jau, nu, nu tā, lai labvārdu, eķila, tešīnās, nu, kā teikt, kā tur peimēļi, nu, labi, nu, nu savādākās replikās jau, jā. Jā, bet tā viss sakrita zvaigznes, sakrita veiksmes, jo tā Krieva vēl līdz pēdējā minūtē, pēdējās sekundēs vēl bija priekšā pēc rezultāta. Bet regbijā 7 ir tā, kad to ātru var gūt tos punktus sev un neizšķirts 10-10. Un Vladimirs Nikonovs iesita realizāciju. Kā realizācija iesitā, tiesnes dod svilpu, finito. un mēs braucam uz Edinburgu. Ja? Taču kopumā par sporta veidu numur 1 90. Kļūst hokejs. Viss seko līdz ziņām no okeāna otras puses. Tur San Jose Sharks komandā spēlēt sākuši divi latvieši – Artūrs Irme un Sandis Ozoliņš. Šeit bija gudra tehniski izpildītāji spēlētāji, bet tur bija veči ar tādām iekšā. Riktīgi krampi tur sitās. Un tas man patik. Tur atslāpt ne brīdi nevarēja. Neviens nekad nepadevās, te varēja peldēt. Rīgā PSRS vispār izlasē spēlēt, nu kā, PSRS izlasē nevarēja peldēt, jo vienmēr bija jāuzvar. Bet Rīgā varēja drusku arī papeldēt tādā ziņā, kad rezultāts ir diezgan drošs un pretinieki vairs tā, nu nesitās. Tur, ja nevar apspēlēt, tad vismaz tur riktīgi sabakstīs, ja, lai nākošais baidās. Nu, tā ir viņš spēle. Hokejam labs pamats ieliks padomju laikos, tādēļ pirmie soļi no C grupas uz B ir ātri. Bet tad gan vairākus gadus te Šveici, te Slovākija aizliek mums kāju priekšā. 1996. Gads Eindhoven, un atkal šķiet būs iepriekšējo gadu scenārijs. Šveicieši izvirzās vadībā, un mūsējiem nekādi nesanāk iemest. Līdz Oļegs Naroks uz pārkāpumu robežas ar visu vārdsaru. Vārtos iestumi arī Rīgā. Desmito gadu otrā pusē Latvijas hokeja izlasē izteikti krieviska atmosfēra. Vecā gvardes tīgi nosaka savus noteikumus un par spēlēšanu izlasē prasa pilsonību un arī prēmijas. 97. Gada pavasara atbrauc no Ziemeļamerikas Sergejs Žoltes, kurš spēlē NHL, ja, un viņš ir apmuls, jo principā, nu, viņam liek sēdēt, kā saka, cietuma žargonā pie parašs, ja, tur pie tā cauruma, apmēram tā, kad, nu, vincīt, te mums ir cita kārtība, tu esi atbrauc, pagaid, tas, ka tu esi kaut kur tur spēlējis, ja, cik tu esi nospēlējis NHL, apmēram tā, ja, ar seju pret tautu ir stāsts kaut ko vien, bet pēc tam skrien pie federācijas, tiem vadītājiem saka, kur mums nauda, dodiet šurp, ja. Taču hokeja laukumā rezultāti ir. Tas ir laiks, kad Latvijas izlase spēlē kā līdzīgs ar līdzīgu ar Zviedriju, Krieviju un arī Kanādu. Turklāt katru gadu arvien vairāk līdzjutē brauc uz pasaules čempionātu, un tagad pavasaris sauc par hokeja trapu. 99. Gadā par galveno treneri kļūst Haralds Vasiļevs. Līdz ar to situāciju izlasē pamainās. Viss sapulcis latviešu valodā. Kaut kā komandā noskaņos arī savādāk drusku kaut kāds.
draudzīgāks izskatās. Palīdz! Betiens! Tas bija pirmais gads arī toreiz Pēterburgā, ka latviešu valoda ienāca Latvijas izlases ģertuvē. Jo pirms tam visi treneri bija krievvalodīgi, un visi saraksti bija krieviski, un viss Ustanovkas norādījumi bija krieviski. Mēs savā starpā ar latvisku runājām, bija puss uz pusi apmēram. Atnāca Haralds, un viss mainījās, un daži skatījās, un nesaprata, kas tur rakstīts. Kas šo mācījās, ko nozīmē brokastis, sapulc. Bet nu, tāds laiks beidzot bija pienācis. 9 gadus pēc brīvības atgūšanas beidzot arī hokeja ģertuvē ienāca latviešu valoda. 2000. Gadā pasaules čempionāts notiek Krievijā, Sankt-Pēterburgā. Krievi savākuši visas zvaigznes. Klāt ir arī mūsu Latvijas zvaigznītes. Latvijas izlases parāda raksturu un skaistu spēli. Iekļūst spēcīgāko astotniekā. Bet pa ceļam viņu mājās uzvar Krievijas izlases. Latvijas hokeja vēsturē šķir tieši viena sekunda. Tā ir uzvara, cilvēki mīļie. Latvija uzvar Krieviju ar 3-2. Es neko savā mūžā neesmu tādu piedzīvojis. Es pateikšu 5 vārdus. Es esmu dzīvojis 33 gadus šai saulē, un es dzīvoju visu šos 33 gadus šai dienai, šai spēlē, un es būtu gatavs atdot vienkārši pusi dzīvi. Vienkārši vienam šādam hokeja mačam. Tur vairāk, man liekas, nav ko piebilst. Varējām dziedāt savu dziesmu, savu Dievs svētī Latviju, himnu, kur bija tik ilgi bija noslēpta, aizliegta. Palicis atmiņā ir ar mūsu pašapziņas tādu, nu, tīri valstiskās tādu celšanos. Ar to, ka hokejs bija sports, kurš varēja apstādināt arī Saeimas sēdes. 90. Sporta vēsturē paliek kā laiks, kad sākām veidot jaunu Latvijas sporta sistēmu. Daudz sportisti pazuda. Citi tieši pretēji par spīti grūtībām un naudas trūkumam pierādīja sevi. Mēs piedzīvojām daudzas uzvaras un neaizmirstams mirkļus.